mērķis sezonā ir viens aizstāvēt pagājušā gada čempionu titulu? Arī jā, tās mērķis ir. Lielākais mērķis ir cīnīties, braukt, izbaudīt pasākumu. Ilgiem laikiem ļoti labas sajūtas. Man liekas, es pat grūti pat pateikt, bet man liekas, cik gads atpakaļ bija pēdējā tāda forša uzvara. Nu, ņemot vērā, kā ar mans ar šoreiz bija sacensībās, tad tas droši vien ir divkārši lielāks, kā lai saka, gandarījums, kad sanāca tāds rezultāts finālā. Čempionu tituls pats uz sevim ir jāaizstāv, bet braukt arī patīk. Izbaudīju visu dienu, visu laikapstākļu, trasi izbaudīju, visu izbaudīju. Kādas cīņas ar konkurentiem negāja viegli šodien? Jā, Ins ir atkal uztaisījis mašīnu, ļoti liels prieks, ir konkurence.